Daugavpilī grāmatnīcā Globus 12. septembrī notika Latgales reģionālā laikraksta Latgales laiks žurnālistes un Daugavpils novadnīcas Egitas Terēzes Jonānas grāmatas atvēršanas svētki. Egita Terēze Jonāna žurnālistikā darbojas jau 19 gadus, bet tikšanās uz siržu laipas trīspuksti ir pirmā autors grāmata, kuru tapusi gandrīz 5 gadus. Egita raksta trīs rindēs jeb haiku stilā, tomēr pati autori savus darbus sauc par trīspukstiem. Uz grāmatas prezentāciju bija ieradušies Egitas draugi, kolēģi un skolas gadu skolotāji, tostarp latviešu valodas un literatūras skolotāja Ērika Kampāne, kura savulaik laboja Egitas sacerējums, kas dažreiz pārsniedza veselas burtnīcas apjomu. Dzejniece atklāja, ka viņas vislielākie iedvesmas avoti ir darba gaitā sastaptie cilvēki, daba un dievs. Es uzskatu, ka ir jāpateic stadītājiem par to, ka ir tāds talants, ka var ir rakstīt, ka vari priecāties, ka tas satiec otru cilvēku. Tās visas ir dāvanas. Jo, un dāvanas vajag novērtēt ar vienkārši mazu paldies. Un šī grāmatiņa patiesībā ir tāds paldies maniem draugiem, maniem vecākiem par to, ka es esmu, maniem kolēģiem par to, ka viņi mani pacieš. Man ļoti mīļiem cilvēkiem, kuri dod ļoti daudz tādu jūtu, emociju spektru viņa dāvina. Visiem mīšu paldies un grāmatiņu tas tās mūsu paldies. Grāmatas izdošana ir brīnums, atzīst Egita, jo tāpat nav bijusi viņas plānos. Tikšanās uz siržu laipas trīspuksti savu dienas gaismu ieraudzīja pateicoties labiem draugiem, kas parādīja izdevniecībai Jumava dažas trīs rindas. Jumavai tie iepatikās, tāpēc ar dzejnieces Annas Rancānas atbalstu un rekomendācijām tika nolemts izdot grāmatu. Ieraugot pirmo reizi grāmatu veikala plauktā, man gribējās laikt no laimes, neslēpt Egita. Katras rakstošs autors mazliet grib, lai vismaz tie, kuriem tu raksti, sadzird tevi. Grāmata tas jau nozīmē, ka sadzirdzēs tikai draugs, bet arī kaimiņš, garāmgājējs. Un tas nozīmē, ka tas pozitīvais, tas priecīgais, kas ir tevī, viņš pasaulē vairosies. Jo kāpēc mēs dzīvojam? Lai vairotu to labo pasaulē. Ņemtu no pasaules labo un dot pretī. Apsveicēja Egitē vēlēja, lai pirmā grāmata nav arī pēdējā. Pati grāmatas autors sola, ka turpinās rakstīt dzeju un nākotnē pievērsīsies arī memoāriem. Sirds ir ceļš, kuraka, debesu zilgme, magrietu pļava. Tāda mēs esam visi bagāti līdz debesjumam un ļoti vienkārši līdz pašai zemākai zālē, bet ļoti bagāti. Es jums novēlu visiem šo bagātību nepaturēt, dot pasaulē. Un pasauli noteikti apdāvinās. Nebaidīties mīlēt, nebaidīties priecāties. Un ja būs kāda sāpīte, likt virsū prieka plāksnēs.